kā jau pavisam neizdomās viss. Tur ir kaut kā paiet sastrākās. Но в Финляндии там вообще они много пьют, да? Но в Эстонии точно, да? Конечно, как крачевин, да, пиво, это пойдет. Это пойдет, да? Окей. Ир готовс, да? Ир готовс. Драузин, ир готовс, из Кардима, да? То есть готовс. Узвонимо. Трис, диви, венц, стац! Paldies, liels! Es jūs apsveicu! OK! Tora! Šitas arī izskatās kūpa Sākums jau tāds ir, Māris arī dejoja sākumā, jā. Kā ir Jāni? Ir ok? Skatība? Ei, Jāni, grūti. Jāni, tu arī! We are the champions, ok? Jā, labs ir! Nu ko, esam gatavi? Vairāk vaļā bumbiņas, neirādām nevienam, ne pa labi, ne pa kreisi. Aplausi skan! Nekādas emocijas, bumbiņa nav jāplēš. Ir viņā smuki skaisti, tur visu var atrast, tur iekšā ir. Paskatamies, kur tas ir. Tad, kad tas ir darīts, nekādas emocijas. Tikai un vienīgi, nu kas tu nemāk, bumbiņu atmet, es nesapratu. Re? Tā, tad, kad tas ir darīts, nevienam neko nerādam, apsīties, kas pieķu, ej, jau izskatās. Baigā interesanti. Ai, jā, no visiem ir interesanti. Visi notika pēc vislielākā godīgumā principa, kāds vien ir iespējams. Jā, tā, bet ir viens noteikums cilvēkam, kurš laimē motorolleri, vesela mēneša garumā. Katru sestdienu, pulksten 12. Dienā, braucot pa balvu galveno ielu, trīs reizes skaļi ir jāizkliec, spieķi vējā jūs esat labākie. Tas jau būtu skaisti. Jā, tātad vesela mēneša garumā, katru sestdienu, 12. Dienā, purkšķīci jāizslēdz, un skaļi ir jānobļaujās, spieķi vējā jūs esat labākie. Un pēc tā pēdējā mēneša, pēdējā sestdienā pieliekat klāt arī to, ka Grigalis arī. Ja? Pēdējā, es to visu pārbaudīšu. Grigalis vējā? Tā, nu esam gatavi. Ir visi uzzinājuši, kas ir bumbiņā. Pacēj rokas, kas ir uzzinājuši, kas ir bumbiņā. Tā, ir zināms, kas ir bumbiņā.
vai varētu spieķējā palīdzēt, varbūt, ja, kas nav puišiem? Rekur, mums tomēr kaut kas tur nav tā. Pārējiem ir visiem zināms, pacēja rokas augšā, visiem ir zināms. Visiem šeit arī nav zināms. Paga, tūlīt ir jābūt rokā. Ir jābūt rokā tā, lai viss ir, varbūt šeit arī var palīdzēt. Tā, šeit ir zināms. Ok. Nu tā intriga ir, nu, nu riktīgi. Tā, spieķi vējā ir labāki. Katru sestdienu 12. dienā. Tā. Ja, ne, sāksim ar balviem. Tas jau ir, tas ir jūlijā, augustā, pēc tam Rīgā. Jā, ok, tā, ir, nu ir viss zināms. Un tā, klātesošie, kuriem, ja pareizāk sakot, kuram tam ir vienīgam, vai vienīgai, uzraksts, Motorola Peugeot 321, skrienu lec uz Motorolerā! Aiziet! Nu, es apsveicu! Tādi, tiek pārbaudīts, Māris arī liecinieks, ir mūsu Motorola Peugeot, viens ir Motorola Peugeot, ir tāda diena! Un nekur laimīgās atslēgas ar gitāru, mēģinīju darbināt. Piedarbini trūl tikai Maker Harley uz roku, kam tev motoroleris? Un es zinu, ka tu balvos metaurēsi. Varbūt tu vari pārdomāt, kādai meitenei uzdāvināt viņu. Protams, ka ne. Bērniem. Nu, pagāzē, drusi. Kā tev sauc? Reino. Reino, parādi, ka tu māki braukt. Aiziet, drusi pa priekšu. Bišiņ. Aiziet. Aplauziņi! No super! Pogriez tos, Igar! Un tagad iedomājies pirmā sestdiena, pulksteni 12 dienā. Nu, ko tu dari? Brauc priekšā, un iedomājies, tā ir balvu, pats centrs ir pulksteni 12 dienā. Un kas tevi jāpļauj? Pieķi vējai labākiem! Aplauzi! Apļauj balvos, ja dzirdēs to Frīdis savādāk teiks kaut ko. Jā, es nezinu, ko vēja brāļa ordens tagad par to visu teiks, ja? Bet nekas izpļaus Rīgā šito katru sestdienu, ja? Jo drošāk tu atbildes, pāpiņ dziediet drošāk! Es vēl līgojos kā pots, šīs kā trīs drauj bikses tos. Hei, rupi pupiņs! Traumē no saulē pijamā. 13, 14, 15!